Šeit, Baldones muzejā, izstādē visai ģimenei kopā apvienojušās gandrīz 300 vāveres, kuras jūs varat ne tikai braukt un apskatīt, bet ar kādu no viņām doties kopīgā dejā vai pat izveidot kādu mākslas darbu. Sveiki, nāciet iekšā! Mums ir līmīte, mums ir šķērītas. Jā. Vieglas uzdevums, ka mums ir divi dažādi izmēru sarkanās lapiņas. Jāizgriež pa līnijām. Labi. Abas divas, jā. Labi, ka viņas nav kā taisnas līnijas. Vai tu zini, cik vāvere ir? Gadu? Nē. Gadu to tas kā kurai. Bet vispār, vāverēm ir 4 pirksti rociņām, 5 pirksti kājiņām katrai. Vien mazāk nekā cilvēkiem. Mēs esam mercendarbas muižā, vienā no senākajām muižām vispār Baldones apkārtnē, tieši Baldones pagastā. Un šeit šobrīd ir izveidota izstāde par Baldones simbolu – vāveri. Bija kā arī zināms, ka vietēji iedzīvotāji vai ir vairāki, kas kolekcionē vāveres. Gan ilgadēji pašvaldību darbinieki, gan Baldones pirmsskolas izglītības iestādes. Viņiem tieši nosaukums vāverīte darbinieki, viņi gadiem ilgi ir kolekcionējuši. Un tad mēs tā padomājām, nu kāpēc ne, uztaisīt tātad izstādi, kurā atspoguļot tieši šos te kolekcionētos priekšmetus. Un atsaucība bija milzīga, mēs bijām patīkami pārsteigti, bet tad mums sāka no citām pilsētām zvanīt, mums no Rīgas zvanīja, atsaucās vienai sporta komandai, viņiem tieši arī vāveres ir uz visiem, tā kā uz uniformām, gan uz tiem tērpiem, gan arī viņi arī visu kaut ko citu tur bija pirkuši, viņiem tur meitenēm rotas lietas, mapsprādes un tādas, un tad beigās mēs jau sākām domāt, vai mēs vispār visu varēsim izlikt. Mums tur vienā vitrīnā ir pat vāverīte no Bohēmijas kristāla, tā kā tāda no Čehijas atceļojusi, bet piemēram mums tieši no muzeja, jūs varbūt arī redzat šī te tāda koka ģerbonis Baldones pilsētas, to ir izveidojuši darbmācības stundā tieši Baldones vidusskolas bērni, un tas ir viens no pirmajiem vispār arī priekšmetiem, kas mums arī muzeja kolekcijā, tieši muzeja krājumā ir. Lielā bronzas vāvera ir par godu 2017. Gadā atklātajai jaunajai Baldones ceruņu parka skulptūrai vāverīte. Un tur arī ir ļoti interesants stāsts, ka 1950. Gados padomi laikā Baldones sanatorijas parkā tika uzstādīta bronzas skulptūra vāverīte. Ļoti ātri vien tieši tā vāvera kļuva par tādu kā neoficiālo simbolu, un tad pēc Latvijas Republikas atjaunošanas, kad tika izveidota Baldones pilsēta, un pilsēta sāka domāt par savu to oficiālo simboliku. 1994. Gadā tika izveidota simbolikas komisija, tātad ar mērķi izveidot to vizuālo noformējumu Baldones pilsētas ģerbonim, tika izsludināts konkurss, un tad ātri vien tika izlemts par to, ka tieši tai vāverei vajadzētu arī būt attēlotai Baldones ģerbonī. Tā aizsākās tā pati vēsture, bet, diemžēl, trakajos 90. Tā teikt, šī te bronzas vāvera no Baldones sanatorijas parka tika nozagta. Un ilgus gadus tātad šī te vieta palika tukša, līdz arī tika nolemts, atjaunojot šo te Baldones ceriņu parku, pamazām tika izlemts, ka nu, vajadzētu tai vāverei atgriezties, bet nu, lai nebūtu metāla zagļiem kārdinājums, tika nolemts, ka nu, to vāverī tomēr vajadzētu taisīt no netik kārdinošu materiālu, tāpēc mūsu mākslas skolas direktors, mākslinieks, tēlnieks, tālevaldes muzikants parūpējās, lai Baldones vāverīte atgrieztos parkā, bet jau šādā veidolā un noformējumā. Un šī te vāverīte, kas mums redzam izstādē, tad tā ir nu, principā tas kaļķakmens, tas pirmreizējais atveidojums, no kura tad tika izveidota šī te marmora vāverīte. Mūsu izstādē viena no mērķauditorijām tātad ir arī tieši bērni. Un bērni, kuri ir atnākuši apmeklēt izstādi, tiks ne tikai informēti par to, kāpēc tieši Baldones simbols ir vāvera, bet viņiem būs iespēja arī pašiem izveidot vāveri. Mums ir vāveru meistarklase, kurā katrs bērns pats var izveidot savu papīru vāverīti. To viņš varēs arī lepni aiznest mājās. Un
arī, lai būtu interesantāk katru grupiņu vai ģimeni, ja ir tāda vēlēšanās, sagaidīs arī īstā vāvera, tad, kur ir ar mieru doties ar bērniem rotaļās, tad arī interesanti un izklaidējoši pastāstīt par to, kas apskatāms izstādē. Ļoti gaidīsim Mercendarbs muižā, Baldonas muzejā. Maza bija, bet ražēna mūsu ciema vāverī. Vau, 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 mūsu ciema vāverī, mūsu ciema vāverī. Paldies, paldies par deju. Paldies, vāverī.